Tas nav tāpēc, ka jūs nelūdzat Dievu. Amen. Mums nav tāpēc, ka jūs nelūdzat. Nav teikts, nelūdzat, viss pats pa sevi notiks. Lūdziet, tā jums taps dots. Skaidri un gaiši. Jo Dievam ir vajadzīga sadarbība ar mums. Dievs to vēlās. Amen. Bet Dievs grib arī redzēt, vai mēs to vēlamies. Jo Dievs ar varu mums neko neuzstiepj. Tu negribi redzēt atmodu, neredzi. Tu gribi redzēt atmodu, tu lūdz pēc tās. Jo tu gribi redzēt, un Dievs ar to grib. Amen. Un tā pa visām lietām. Dievs ar varu neko neuzspiež. Tu gribi staigāt slims un čīkstēt, staigā slims un čīksti, Tu gribi dziedināšanu, lūdz. Tu gribi saņemt svēto garu, lūdz. Jo vajadzīgi Dievam, vajadzīgi mūsu. Dievs ir radījis cilvēku ar brīvu gribu. Viņš jau arī neatņem tad to brīvo gribu, kad mēs esam kristieši. Mums tas paliek. Amen. Vai mēs gribam, vai mēs negribam. Un ja mēs gribam, mēs lūksim. To, ko mēs gribam, ļoti mēs pie tā piespiežamies. Amen. Laicīgā ziņā. Ir pakrāsim naudiņu, ir viss kaut ko, viss izdarīsim visu. Bet garīgā ziņā. Pasīvi. Pasīvi.